Tā es mēs un mana mamma. Kad mamma mācījās pirmajā klasē, viņas vecāki izšķīrās. Kopš tā laika mana mamma savu mammu redzēja vairs tikai vienu reizi. Viens no šķiršanās iemesliem bija kāds noslēpums, kas saistīts ar manas mammas vecmammu. Sture tagad tu! Pasturē, pasturē! Es negribu! Nu, un tad jūs varēsiet pētīt veselu gadu. Nu, bija. Es uzzināju, kā mana vecvecmāma sauc. Viņa starp citu taksistu nogalināja. Un man paliek atvērts jautājums, kāpēc lai pārdevēja nogalinātu taksistu. Nu, labi. Var jau šitā slepkavot, bet... Tas tāds romantiskais slepkavošanas piesitiens. Ja tu nezini lietas numuru, es tev nevaru palīdzēt. Jā, es gan jau ka zinu. Kā tu vari zināt? Vai ne? Es jau uzvārds, kam kam, bet kas šeit ir rakstīts?